Sveiki! Es tikko pabeidzu intensīvo auditinga kursu. Iesaku to paveikt visiem, jo iesākumā man likās, ka tas kaut kādā veidā man palīdzēs. Bet tā sajūta, ka ar vien vairāk un vairāk tu izej laukā, un tu nevis ej, bet tu lido, tu smaidi, tu saproti, kāpēc kaut kādas lietas notiek tā, kā viņas notiek, kur ir kaut kādas aizķeršanās, ko vajag darīt. Un tā enerģija, īstenībā tā enerģija, kas ienāk, tu saproti, ka tu vari darīt daudz vairāk. Es man nenoliekas paldies Ingai, jo man liekas, ka es esmu atklājis sevi no jauna. Un tas cilvēks, kas es biju pirms tam, man likās, ka es esmu komunikabli, ka es visu varu un kāda es esmu tagad. Man liekas, ka es gribu dalīties ar enerģiju, es gribu dalīties ar, nezinu, ar informāciju, es gribu apskaut, miņot visus un lidoju vienkārši forši. Super, noteikti iesaku, tas ir ļoti, ļoti vērtīgi. Tas dod, es varu pateikt, tā kā jaunu dzīvību varētu tāpat.